Svēto rakstu lasījumu šajā vakarā ir no 8. psalma, kur sākot ar 2. pantu tā mēs lasam. Kungs, tu esi mūsu kungs, cik varens tavs vārds pār visu zemi. Es pielūkšu tavu dižumu, kas sniedz līdz debesīm. No mazuļu un zīdaiņu mutes tu uzcēli cietoksni pret saviem naidniekiem, lai savaldītu savus pretiniekus un atriebējus. Kad es raugos tavās debesīs, tavu roku darbā, mēnesī un zvaigznēs, ko tu esi radījis, kas ir cilvēks, ka tu atceries to, un cilvēka bērns, ka tu to glabā? Tu to noliec tikai drusku zem dieviem. Ar godu un slavu tu to esi kronējis. Tu liec tam valdīt pār tavu radību. Visu tu noliec tam zem kājām. Avis un vēršus, cik vien to ir, un lauku zvērus. Putnus debesīs un zivis jūrā, kas izlodā jūru takas. Kungs, tu esi mūsu kungs. Cik varens tavs vārds pār visu zemi. Tie ir svēto rakstu vārdi. Pateicība Dievam. Astotā psalma autors uzdod jautājumu, pie kura ir vērts cik pa brīdim apstāties arī katram no mums. Tas ir jautājums, kas tad ir cilvēka īpašais status vai īpašais uzdevums pasaules kopējā lielajā mērogā un kontekstā. Jā, kas mēs cilvēki esam? Kas ir tas, kas mūs padara īpašus? Kāpēc mēs esam vajadzīgi šajā pasaulē? Kā jau ar šādiem jautājumiem mēdz būt, arī šis psalms ir pilns ar emocijām. Tas sākas kā Dieva varenības pagodinājums, bet tad, kad tas pievēršas cilvēkam, tad pirmie vārdi mums liekas tādi skumīgi un cilvēka cieņu mazinoši. Kad es raugos tavās debesīs, tavu roku darbā, mēnesī un zvaigznēs, ko tu esi radījis, kas ir cilvēks, ka tu to atceries, un cilvēka bērns, ka tu to glabā? Pirmajā brīdī šie vārdi liekas kā apliecinājums cilvēka niecībai. Jā, mūsu ķermenis, kaut arī smalki veidots, ir patiesībā ļoti trausls. Un tikai noteiktā vidē, kas ir īpaši tam piemērot, mēs spējam mierīgi dzīvot un labi justies. Jā, kas ir cilvēks, salīdzinot viņa dzīvi ar plašo pasaules mērogu? Un tomēr, kā jau to esam pieminējuši, psalma turpinājums ir ļoti spēcīgs kontrasts. Jo tad, kad mēs jau gandrīz jau ejam līdzi šiem vārdiem un saprotam, ka nekas jau neesam, mūs pārsteidz nākamais teikums, kur psalms saka, tu to noliec tik drusku zem dieviem. Ar godu un slavu tu to kronē. Šis sīkais puteklis nes sevī kaut ko ļoti vērtīgu. Kaut ko tādu, kas to pietuvina dieviem. Un ir pat mazliet neparasti, vai ne, šo vārdu dievi lasīt Bībeles lapas pusēs, kura taču nemitīgi uzsver, ka ir tikai viens vienīgs dievs. Un tāpēc ir vērts sev pajautāt vēlreiz, kas tad mūs padara īpašs? Kas mūs atšķir no pārējās dieva radības? Un to ir labi zināt tāpēc, ka tas tad arī palīdz mums koncentrēt uzmanību uz to, kas ir patiesi cilvēcīgs. Un ko mums vajadzētu savā dzīvē mēģināt attīstīt un veidot. Par šo jautājumu, protams, ir domājuši un rakstījuši daudzi. Un tomēr tieši mūsu laikmetā šķiet mēs esam atkal nonākuši pie kādas ļoti svarīgas robežas,
kur ir nepieciešams ar tādu jaunu apņēmību un spēku meklēt šo atbildi. Jo, redziet, vēl salīdzinoši nesen, viena no izplatītākajām atbildēm uz šo jautājumu varētu būt, ka cilvēka īpašo vietu pasaulē nodrošina viņa spēja domāt. Tieši loģiskā racionālā domāšana nepiemīt nevienai citai būtnei tādā mērā kā cilvēkam. Un varētu jautāt, vai tad tā tad nav drošākā pazīme, ka šī ir tā lieta, kas mums atšķir no visiem pārējiem radījumiem. Un ja tas ir tā, tad sakoļ arī, protams, ļoti svarīgs secinājums, ka cilvēkam būt, tas nozīmē mācīties pēc iespējas labāk un pilnvērtīgāk izmantot šo savu unikālo dotību, šo racionālo domāšanas spēju. Ja tu gribi būt cilvēks, tev jāmācās pacelties pāri visiem saviem instinktiem, saviem bioloģiskiem nosacījumiem, lai tu beidzot varētu nonākt šajā tīrā prāta sfērā, kur mēs varam skatīt lietu būtību, kur mēs apceram tās idejas vai tos tēlus, kuru atspulgu nes šī fizikālā pasaule. Un es vēlreiz uzsvēršu, ka šis nav tikai teorētisks jautājums, bet tas ir ļoti praktisks jautājums. Tas ir jautājums par mūsu garīgajiem uzdevumiem, par mūsu attīstības mērķiem, ja tā var teikt. Kas ir tas, kas man sevī ir jāattīst? Kas ir tas, kas ir svarīgākais? Ja mērķis ir maksimāli racionāla dzīve un lēmumi, tad ir arī skaidri uzdevumi, ar kuriem mums jānodarbojas, uz ko mums jākoncentrējas. Tad mans galvenais uzdevums ir neļauties savām emocijām, vienmēr vadīties pēc atziņas, vai varbūt ticības. Neticēt intuīcijai, kur taču mēs saprotam bieži tāda skaidra domāšana, sajaucās ar mūsu iracionāliem emocionāliem impulsiem un tā tālāk. Un mūsu priekšā nostājas tāds ideālais cilvēks, tāds metodiski, loģiski domājošs, kurš zina atbildes uz jautājumiem, kurš nepieļauj kļūdas savā domāšanā, un līdz ar to neuzrāda nekādas cilvēcīgas vājības. Jā, bet varbūt tieši šie divi pēdējie vārdi – cilvēcīga vājība. Ir tie, kas var mūs padarīt uzmanīgus. Jo kaut arī pieskaņa šiem vārdiem, protams, ir morāli negatīva, iespējams, ka šie divi vārdi – cilvēcīgas vājības norāda uz kaut ko ļoti dziļu un ļoti svarīgu. Ka cilvēkam būt, tas dažkārt nozīmē pieļaut zināmas vājības. Es pieminēju, ka mūsu laikmets ir kā tāds pagrieziena punkts izpratnē par cilvēku. Un pagrieziens ir tieši tajā, ka šobrīd cilvēks nebūt vairs nav pati racionālākā un loģiskus spriedumus izdarīt spējīgākā, nosacīsim tā lieta šajā pasaulē. Jo jaunākie sasniegumi informācijas tehnoloģijās mums liek nojaust, ka datu apstrādes ziņā mēs neesam nekāda gala stacija evolūcijas ķēdē. Datori jau šobrīd zina pēdiņās vairāk par mums un spēj veikt daudz dziļāku analīzi par vidusmēru cilvēku. Bet ko tas nozīmē? Vai datori ir gudrāki, saprātīgāki par cilvēku? Negluži. Tieši tagad, kad loģikas un racionalitātes uzdevumi aizvien vairāk ir atdalāmi un izceļami, kā tāda atsevišķa zinātne un tehnoloģija, mēs vienlaikus no jauna atklājam it kā šo sen zināmo patiesību, ka tas, kas mūs padara par cilvēkiem, nav centrālā procesora ātrums, ja tā drīkst teikt. Tie nav informācijas kalni mūsu smadzenēs. Cilvēks pārspēj datoru tāpēc, ka viņš ir cilvēks.
Un te parādās tās cilvēciskās vājības, kuras dators nepazīst. Varbūt ar lielām grūtībām viņš ir spējīgs kaut ko nosimulēt, kaut ko notēlot no tā. Bet tas ir tas interesantais. Izrādās, ka cilvēkam būt, tas ir kaut kas vairāk par tavu loģisko spriestspēju. Ka cilvēkam būt, tas nozīmē atrasties nemitīgā mijiedarbībā starp visiem tiem spēkiem, dziņām, spējām, ko mūsu dvēseli mūsos nes. Jā, racionālai domāšanai tajā ir milzīga nozīme. Un lai tā spētu darboties daudzām no cilvēka dziņām un emocijām, bija un ir brīžiem jāapklust. Un tāds ir bijis cilvēka attīstības galvenais uzdevums pēdējos gadu tūkstošos, kur mēs esam mācījušies, jā, cita starpā spēju ļoti tīri racionāli domā. Nav viegli šādai matemātiskai spējai rasties vienā dzīvā, mūžam plūstošā, mainīgā organismā. Iedomājieties, kāds tas ir uzdevums. Tu dzīvu būtni pārvērt par vienu datoru, kas tur rēķina un vienmēr pareizi lietas sakārto. Tāds ir bijis uzdevums. Un cilvēks to ir iemācījies. Vismaz daļēji. Bet tas, ko mēs saprotam, ir, ka šī nebūtu nav vienīgā mūsu spēja, un iespējams, ka tā nemaz nav tā, kas tā pa īstam mūs padara īpašas. Varbūt gluži otrādi. Varbūt iespējams pēc kāda laika mēs atklāsim, ka pateicoties tām pašām mūsu attīstītajām tehnoloģijām, kāreiz domāt mums vairs nevajadzēs tik ļoti. Un cilvēka īpašā nozīme, atklāsies nevis tajā, ka es esmu gudrāks par interneta dziļumiem, bet tā īpašā nozīme parādīsies kaut kur citur. Tajā, ka es spēju kaut ko, ko viss šīs tehnoloģijas nespēja. Ka varbūt mana īstā vērtība ir tieši tajās manas dvēseles spējās un līmeņos, kas varbūt pēdējos gadsimtos ir uzskatītas par tādām kā arhaiskām, nevajadzīgām un pagājušām lietām. Ka tieši tādas lietas kā iztēle, emocijas, intuīcija, sirdsapziņa, dvēseles ilgas, eksistenciāls skumjas un jā, arī cilvēcīgas vājības ir tās, kas mūs padara par cilvēkiem. Kāpēc? Tāpēc, ka loģika ir loģiska, tur nav nekā īpaši radoša. Nu, protams, kamēr mēs apgūstam vēl šo līdz galam neizzināto esības līmeni, tur ir daudz pirmatklāšanas prieka. Bet kopumā tā ir sfēra, kurā valda dzelžaini likumi un skaidrs atbildes. Kā tādā kristālā, kurš, protams, tikai pamazām atklājas mūsu skatam, bet būtībā viņš ir mūžīgs un nemainīgs. Tur nevar izgudrot kaut ko būtiski citu, kā tas, kas tur jau ir. Un redziet, atklāt to, kas vienkārši jau ir. Cilvēkam, protams, nav viegli, bet tas nav svarīgākais. Vēl jau vairāk vienīgais cilvēka uzdevums. Kas gan ir cilvēks? Šo jautājumu psalma autors uzdod vienīgajam, kas šķiet zina atbildi – Dievam. Kas gan ir cilvēks? Kas gan es esmu, kungs? Kāpēc tu mani esi radījis? Vai tu mani radīji tāpēc, ka vienkārši vēl nebija datori, kas varētu visu izrēķināt? Vai mans uzdevums bija vienkārši nonākt līdz tam, ka kāds cits varētu domāt, un tad vispārējais būtu liekas? Un psalma autora intuīcija. Šī viņa iekšējā balss liek viņam atbildēt, ka tā gluži tas nav. Viņš saka, tikai mazliet tu, Dievs, esi šķīris cilvēku no Dieviem. Neparasts vārds Bībeles kontekstā, kā jau sacīja. Bet mēs saprotam, kāpēc tas tiek lietots. Tāpēc, ka dievišķā sfēra ir radošā un iespēju pilnā pasaulē.
Tas, kas mirstīgajiem, ir tāda dzelžaina nepieciešamība, kur tu zini, ka tavā dzīvē viss notiek pēc likumībām, kuras tu nespēji pārspēt. Tas dieviem nav nekāds šķērslis. Ja mirstīgie dzīvo nepieciešamības pasaulē, tad dievi mājo iespēju pasaulē. Cilvēkam būt nozīmē nevis tikai tās dzelžainās nepieciešamības zināt un saprast, bet atvērties iespējām. Nē, psalmis nesaka, ka mēs esam dievi. To viņš nesaka. Tā ir vienkāršota un īstenībā neko neizsakoša atbilde, kas vēl pie tam daudzos aspektos būtu aplama. Bet tas, uz ko psalms norāda, ir šis cilvēka iekšējais lielums, kas atklājas viņa spējā radoši un brīvi pieiet savai dzīvei. Mēs esam radīti, tāpēc, ka mēs spējam just, tāpēc, ka mēs spējam sapņot, tāpēc, ka mēs spējam tiekties un iekārot, ilgoties, cerēt, mīlēt un ienīst, gribēt un negribēt. Mēs spējam nojaust, mēs spējam iztēloties, mēs spējam sajust savu dzīvi. Un redzēt, šīs īpašības nav domāšanas pretstats, bet tās papildina domāšanas spēju ar kaut ko, kas varētu to pacelt pavisam jaunā līmenī. Mūsu spējai domāt nevajadzētu aizstāt šo spēju sapņot un sajust pasauli un būt brīvam. Bet šai mūsu spējai domāt vajadzētu kalpot šim mūsu dziļākajiem uzdevumam. Mūsdienu cilvēks varbūt varētu rakstīt mazliet citu psalmu. Kad es redzu Dievus visu to, kas notiek man apkārt. Kad es redzu, kā cilvēks tiek pārspēts vienā un otrā jomā, ar dažādām tehnoloģijām, kas nu jau tiešām mūsu vietā domā, kas uzstāda diagnozes bez ārstu klātbūtnes, kas jau paredz, ko mēs gribēsim nopirkt un jau zina visas atbildes, pirms mēs esam pajautājuši. Kad es uz to visu skatos, kungs, kas ir cilvēks? Kāpēc vēl es esmu vajadzīgs? Un atbilde ir, tu esi dzīvs. Tu esi dzīvs. Tev ir sirds. Un ar to tev ir iedots daudz vairāk par visiem citiem. Jā, tu vari domāt, bet tu vari arī just. Tu vari redzēt to, kas ir dzelžaini nepieciešams, bet tu vari iztēloties to, kā vēl nav. Un tevī tas notiek pa īstam, un tāpēc tu, cilvēki, esi izredzēts. Tu esi tikai mazliet šķirts no dieviem. Bet redzēt, ja tas tā ir, ja cilvēks ir apbrīnojama būtne, kurā apslēptās īpašības un spējas, kas varbūt iepriekšējos gadsimtos ir mazliet noniecinātas, jo ir traucējušas attīstīties mūsu tīrajai loģikai. Ja mēs esam šādas būtnes, tad mēs atklājam arī mūsu uzdevumu. Atdevuši varbūt jā, daudz ko no savas domāšanas un informācijas apstrādes darbiem savām tehnoloģijām. Mēs varam vēl vairāk tikt atbrīvoti, pievērsties sevis izzināšanai. Savas patiesās, garīgās būtības, savu uzdevumu atklāšanai. Varbūt ir pienācis laiks beigt sevi laust, taisīt no sevis datoru. Bet tā vietā mēģināt aptvert, ka mēs daudz ko jau esam izdarījuši, ko mums šajā līmenī vajadzēja izdarīt. Un tas, kas mums tagad ir jāatīst, mums ir jāatgriežas atpakaļ. Mums ir no jauna jāierauga tas pārējais, kas palicis sēnā. Mūsu uzdevums ir attīstīt šo mūsu radošo, dzīvinošo garu aspektu, lai mūsu dzīves nepārvērstos par vēl vienu datoru simulāciju, kur viss tiek izrēķināts un algoritms jau ir galvā. Ka es mācos savu dzīvi nedzīvot pēc instrukcijām, ka es mācos uztvert šo pasauli,
ar visām savām maņām, ka es uzdrošinos lietot visas savas dvēseles spēkus un no jauna atklāt un realizēt savu patieso uzdevumu. Man nav jābūt datoram. Es esmu tilts starp redzamo un neredzamo pasauli, starp šo dzelžaino nepieciešamību un iespēju brīvību. Mēs esam visu augstākā bērni. Mēs esam būtnes, kurām ir dota garīga brīvība. Bet ko tas nozīmē? Ko tas nozīmē šajā racionālajā laikā? Tas ir tas jautājums. Tā ir mūsu vērtība. Tas ir mūsu uzdevums. Visu Dievs ir nolicis zem mūsu kājām. Visu to mums Dievs ir devis. Un šo visu mums tad ir jāmācās sevi arī atklāt un pielietot. Jo tikai tur mēs no garīgā tuksneša, kur mēs paši sev vienā brīdī sākam likties kā nasta, kā tādi aparāti, kas nespējam izpildīt tev septiņus soļus, kas mūs varētu aizvest līdz pilnīgai laimē, no cilvēkiem, kuri nesaprotam, kas tad īsti mēs esam, mēs nonākam pie tā ziedošā dārza, kas ir dzīve, kurā cilvēks ir un paliek sava radītāja noslēpumainākais un brīnumainākais darbs, kas ir radījis tik daudz ko saprotam un tik daudz ko nesaprotam, tik daudz ko loģisku un tik daudz ko brīnumainu. Mūsu uzdevums nav beidzies. Mūsu uzdevums šajā pasaulē tā pa īstam tikai vēl sākas. Tikai ir svarīgi to pieminēt. Kā šī psalma autors to piemin, kas ir cilvēks. Jo viņš grib dzīvot savu dzīvi ar šādu skaidru apziņu, kas es esmu, ko es varu un ko es drīkstu cerēt. Lai katru savas dzīves mirkli es piepildītu ar šo bagātību. Kur Dievs mani ir ielicis.